esam pabrokas tojuši un gatavi atstāt šo jauko viesnīcu. Vakar vakarā bija diezgan mierīgi kafejnīciņā, šorīt tur visi burtiski, kas brauc garām, izskatās, ka ir šeit. Tāda rosība nebija manīta vēl ceļmalas kafejnīcā. Tagad dodamies joprojām uz Aizu. Kādas pusstundas brauciens. Ceļā uz Caminito del Rey ir arī daži smuki skati. Vismaz kaut kādas ezeras var redzēt beidzot. Esam pie Caminito del Rey. Stāvietas atkal pilnas visur gar ceļu malām, bet izdevās atrast vietiņu neoficiālajā stāvietā. Tagad meklējam ieju Aizā, kas to būtu domājis, ka tik sarežģīti saprast, kur tad īsti viņa ir. Esam atraduši starta punktu. Sākums iet caur garu tuneli. Un tad iziesim otrā galā ārā. Esam alas otrā pusē, te jau pavarās skats uz Aizu. Vēl viens tunels ceļā uz Aizu. Tuvojamies jau kopā pusotru kilometru gājiens līdz Aizai. Būsim to līdz pie īstās ieejas, te jau izskatās kaut kāda žoks un rindas un kaut kas tāds. Redzēs, ko mums tur paprasīs. Izdevās tomēr nopirkt biļetes, jau sabijāmies, ka te visi nedēļām atkal uz priekšu izpirks, bet caur apsargu paprasot izrādās, viss ir uzzināms un viss ir saprotams. Un jā, 10 € biļete gaidam rindiņā uz ieeju. Kādu trešdaļu esam nogājuši. Esam nedaudz mazākas Aizas maliņā. Aiza ļoti skaista. Nedaudz tāds vējains. Nedaudz pavēss. Kopumā jāiet 5 km un atpakaļ mūs vedīs ar autobusu. Kaut kur jau redzēta situācija. Šķiet, ka Gruzijā bija kāda līdzīga. Gar Aizu iet kaut kādi tuneļi arī. Nevar saprast, tur ūdens teka vai jau kaut kas. Otrā pusē Aizē arī dzelzceļš laikam. Arī ietekmētā Aiziņa vēsturiski. Šis ir tas tunelis, par ko runāju. Tagad viņš ir atvērtā veidā. Ir kaut kāds ūdens gājis tagad. Koki piekrituši. Ir bijusi reize. Vēja rādītājs. Tagad mūsu ceļš ved pie iepriekš minēto tunelīti. Vēl palicis kāds pusotrs kilometrs varbūt, ko iet. Vēl vajadzētu būt tiltam pāri Aizai. Te nedaudz šaurāk eja nekā iepriekš.
redzams, kāda agrāk bija taciņa. Šāda te, betona mali. Pīpēc. Vecais tilts ir bijis. Tagad paaugs. Jauns, drošāks višķiet. Pa šito tiltiņu tagad būs jāiet pāri. Izskatās smailīgi. Esam veiksmīgi pāri, nebija tik traki. Tuvojamies laikam jau beigām. Esam jau gandrīz galā. Aizes sākums. Pats izrādās vēl vairākā kilometrs jāiet līdz autobusam. Tā, ka būs noiet, kopējais laiks 2 stundas 6 minūtes pārgājienam. Attālums nedaudz ir 6 km. Gaidīsim autobusu, lai metamos atpakaļ uz starta punktu. Kopēja iespēja diezgan labi. Esam atgriezušies pie mašīnām. Pastaigājuši. Nebija tik nogurdinoši kā vakar. Ņemsim mašīnu. Un brauksim uz malaku, tur bišķi centriņu izteigāsim. Daži objekti, kur ir, ko labprāt apskatīt. Vai tas ganās? Esam sasnieguši Malagu. Nostājāmies blakus šai slavenajai ēkai. Tāpat stāvvieta, tirdziņš. Iesim pusdienu virzienā. Esam sailgojušies pēc maķīša atkal. Ejam pa ostas promenādi. Beidzot arī jelu mākslinieki. Esam pēduši. Pirmais objekts Malagas katedrāle. Diezgan iespaidīga katedrāle Malagā. Atšķirās no visām pārējām arī nedaudz. Laukumiņš. Cilvēki uz kaut ko stāv, mēs nezinām uz ko. Ejam tieši pa vidu, labi, ka nav jādru uz mēja. Nu labi, varbūt tomēr būs. Esam iegājuši Alkazabā. Alkazarā netikā, Alkazabā gan tikā. Fonā spēlē orķestrs. Kristīgais, jau prūstu, mēs jau tērši. Jau vienām gatavojas noteikti.
Papagājās tepat plosās. Palka zem. Malagas ainaviņas. Mira la ardilla, mira la ardilla. Sí, la ardilla. Ya te lo sube. A ver, record. Record por 100. No, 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 tāds dārziņš Alkazabā. Diezgan smuka pils. Ar dārziem. Esam uzkāpuši Gibraltāra kalnā. Cits skats uz pilsētu nedaudz. Tur lejā mašīna. Malagas piedzīvojums būs galā. Dodamies atpakaļ uz mašīnu. Lāvera riekstu skor. Tā droši vien tā pati, kas pirms tam aizmaka. Meta mums čaumals uz galvas. Tie dārzi nolaist. Esam ieradušies nākamajā viesnīcā. Šī varētu būt visšikākā šī ceļojuma laikā. Cenas ziņā nepilni 50 eiro ar visām brokastīm. Tāda kūrortu viesnīca, 3 zvaigznes, apelsīņu pie loga. Brokastis arī iekļaujās. Sētā ir arī baseins. Ja būtu siltāks laiks un vasara, būtu ideāli. Tā kā šodien esam nobeiguši un visu paspējuši izstaigāt. Rīt jāceļās un jādodas Gibraltāra virzienā.